Viens, divi, trīs, četri, pieci, krēsli un 15 cepumi. Labdien! Labi, labi. Tik tālās un tikuši. Man turpināsiet, ka... Labdien, mēs esam šodien šeit apvienības jums telpās, un šis ir mūsu pirmais raidījums. Šis raidījums ir 5 krēsli un 15 cepumi. Šis raidījums būs par cilvēkiem, un mēs mēģināsim veidot pozitīvu sarunu. Un šīs dienas pirmais dalībnieks ir Mārtis. Mārtis ir cilvēks, kurš meklēja spokus Baskusolas ģimnāzijas stolitē. Viņš spēlē violi, vai ne tā? Mārtis dzied, un, protams, jau tolotē, un Mārtis, man tev ir pavisam nopietnis jautājums. Ja? Pavisam nopietnis jautājums. Kāda ir dzīves jēga, Mārtis? Nu, pa to es vēl tā nezinu īsti. Nezinu, ja. Kad tu tā kā uzzināsi to? Vai tev ir kā? Es tā īsti neesmu domājis par to, tā kā es nezinu. Es par to neesmu domājis. Kad tu man varēsi atbildēt šo jautājumu? Vai es sagaidīšu tādu brīdi? Tuvākajā laikā nē. Tuvākajā laikā nē, jā. Labi, Mārtis ir diezgan neveiksmīgi atbildēju šo jautājumu. Tālāk. Un nākamais dalībnieks ir Artis Sirmanis. Artis tiek atzīvotas balstā par vienu no stilīgākiem čaļiem. Un brīvajā laikā nodarbojas ar geocachingu. Artim patīk fotografēt, restaurēt ritenis, brauc ar inline slidām. Arti, tu savā Instagram kontā rakstīji, ka tu esi naturists. Vai tu vari paskaidrot, kas ir naturists? Man tas bija tāds. Cilvēks, kuram patīk daba. Daba? Jā. Un kā izpaužas tavu patikšanu pret dabu? Iet tagad, es varu. Es nezinu. Daba? Dabisks cilvēks, jā. Dabisks cilvēks, jā. Labi, vai tas nozīmē, ka tu izmanto dabiskus produktus, dabiskus apģērbus? Es iespējas vairāk ko padomu. Nē. Nē, labi. Tad naturis nozīmē to, ka tu vai staigāties vienkārši dabā, ja izbaudīt svaigo gaisu un tā jau. Labi, tagad es esmu uzzinājis, ko nozīmē naturists. Nākamais dalībnieks ir Luīze. Luīze ir īsts Harry Potter un smagā metāla eksperts. Zaļā krāskā, jo jūs redzat, Luīzei arī iet pie sirds. Luīze ir ļoti asprāts un fizika tā ir dvēselē. Un... Luija, man tev ir šāds jautājums. Vai tu zini, kas tu būsi pēc 10 gadiem? Man nav nekādas nojausmas. Nav nekādas nojausmas. Varbūt kaut kādas skices, kaut kas tāds, varbūt. Labi, pēc 10, varbūt nē, pēc 5. Nu, pēc 5 cerams, ka būšu tikusi fizmatos. Uz fizmatiem jau tikai. Ļoti interesanti. Tiešām interesanti. Mēs varam doties tālāk. Un nākamā dalībniece ir smaidīgā Cindy. Cindy, mēs varētu raksturot šādi, ka zirgi, suņi, kameras, meli mati, sarkanas lūpas, kā jau jūs redzat, vienmēr kustībā un veģetārisms kā eksperiments. Cindy, kurš no šiem faktiem vēl joprojām atbilst patiesībai un varbūt ir kaut kas piebilstams? Suņi zirgi vairāk gluži nē. Meli mati arī. Vairāk tumšu brūni. Man ir šo vienmēr problēmas. Tumšu brūni tam meliem, jā. Jā, pārējais tikai jā. Pārējais ir tikai. Varbūt vēl kaut kas papilnājies? Nē, vēl ar kustībā. Ļoti jauki. Labi, domās tālāk un nākamais dalībnieks ir Elīza. Elīza ir ļoti talentīgs cilvēks. Ja nomājieties, viņa prot starp diviem briežiem izvēlēties vienu. Un, ja nomājieties, Bauskā klīst diezgan neapšaubāmas baumas par to, ka Elīze ir profesionāls stalkeris. Vien dažās minūtēs zinot tikai dažus sīkumus par cilvēku, viņa uzinās visu tavu dzīves stāstu. Un vēl var piebilst, Elīzei ir garš saraksts ar nodarbēm, dažno dažādām nodarbēm, ko viņa dar pēc nopelnītajiem desmitniekiem skolā. Elīze, man tev ir divi jautājumi. Elīze, kā tev izdevās? Atrast starp diviem briežiem vienu. Tur bija divi beigās, man šķiet. Tā kā īsti neizdevās. Es atgādināšu skatītājiem, nevis atgādināšu, bet papildināšu, ka tu to minēji Instagram kontā, vai ne?
Jā, tas bija tā ļoti impulsīvi. Labi, otrais jautājums. Varbūt tu nākotnē vēlēs strādāt kādās piega aģentūrā? Padomā par šo iespēju. Nē, nu, īsti tādas domas nav. Nu, varbūt varētu ieteikt tikai kādas padomas, bet patiesībā jau katrā tas stalkers mazliet iekšā mīt, tad, kad vajag. Nu jā, es to pilnībā piekrītu. Manuprāt, tagad mēs varam dodies pie nākamās daļas, un šī daļa būs ļoti interesanta, jo jums katram būs jāizvalk viens jautājums. Mārcis izvilks vienu, un tā tālāk, un pēc tam būs iesparīgi. Un manuprāt, mēs varētu sākt. Mārcis, ko tu teikti, tu būtu pirmais? Es teiktu, jo tā kā tu man esi vistuvāk. Lai iet. Droši, vēl flaukā. Un jāizlas visiem skaļi jautājumus. Un būs arī jāatbild šo jautājumu. Vai tu labāk būtu Toms vai Džerijs? Nē, Toms vai Džerijs? Es esmu latvietis, es nezinu. Kāpēc? Ko tu vispār domā par šo multfilmu? Nu, Mārti, kāds ir tavs viedoklis? Nu, es domāju, ka es labāk būtu Džerijs, jo viņš vienmēr to kači tur... Nu, čakarē ārā. Nu, ko es domāju par to filmu, kad bija maziņš, es viņu ļoti daudz skatījos. Nu, interesanti. Interesanti, jā. Nu, jā, interesanti. Es nezinu, ko es par viņu varu pateikt. Ko daudz nezinu. Vai tu dotu kādu Oskaru? Oskar? Šai multfilmai. Kas ir Oskars? Tums. Jā. Nu, labi, man bērk, mēs varētu doties pie nākamā jautājuma. Malac, Mārtu, es ļoti veiksmīgi atbildēju šo jautājumu. Labi, dodamies tālāk. Arti, tev kārši. Trīspadsmit. Kāds ir karosāna propelleru darbības princips ziemā? Jā, Arti, es domāju, ka tas varētu būt vēja ģenerators. Veidinerātors, kā tieši viņš tā kā ražo sevi enerģiju ar šo propelleru, vai kā tieši, kā propellers darbojas? Propellers, viņam katram ir lāpstiņa, ieliekta, vai ne, kā tu noteikti tā liņķī, ka vējš pūš, viņš griežās, viņam iekšā ir elektromotoriņš, vai ne, kas uzlādē viņu. Bet nu vienmēr ir vējš. Būs. Un viņš griežās. Viņš griežās? Jā. Un kā pa ziem, piemēram, viņš uzvalk mēteli, kā viņš darbojas? Mēs līdz arāms, jā. Ļoti interesanti. Man patīk tas zumgājiens. Paldies. Par teiksmīgi atbildējis. Mēs varam doties tālāk. Līdz. Jā. Un jautājums ir? Tu labāk staigāt par stikla lauskām kopā ar Jennifer Lopesu vai par publisku pudmulu kopā ar Kombu Ģinesi? Jā. Neviens tam otrs gan jau. Bet, ja ir jāzals starp diviem vienu, tāpat kā Elīze starp diviem brīžiem vienu. Nu, es nevaru izvēlēties. Nevaru izvēlēties. Es sēdētu malā ar Dave Mustaine gan jau un skatītos uz visiem pārējiem. Labi, lai arī kas tas būtu. Piedod, labi, tu tā kā neizvēlēs, jā? Labi, Sinti, es redzu, ka tu esi gatava. Ja katru reizi, kad Pinokio melo viņa deguns paaugas garāks, kāpēc tev, prāt, pasaka nebeidzis ar to, ka Pinokio ir 2 metru garš deguns? Jā, šis ir ļoti interesanti jautājums. Tieši, es pat neatceros. Pinokio viņš bija kaut kur devās, un viņš meloja, un viņš kļūpa rīs puisīt, vai ne? Jā. Īstu. Nu jā, teorētiski domāju, tur nebūtu pasaks, jo viņš beigtos ar 2 metru garu stāsts, un tā kā tur nebūtu storyline, nebūtu interesanti nevienam. Nebūtu interesanti, jā. Un kādu vajadzēja vienkārši radīt, kad viņš kļūst par puisēnu, un tad atkal kļūst par Pinokio, un tad... Varbūt viņš pēc katras melošanas kā griež nostaru devumu. Tas arī ir, nu tā kā... Tas arī ir variants, vai ne? Nu, es kādreiz viņā padarīt. Mēs sazināt, ka melo, vai ne? Labi, ķeramies pie nākamā jautājuma. Elīze. Vai tu labprātāk pusdienot ar Staļinu vai ar Hitleru? Kāpēc? Diezgan interesanti, vēsturē vēl nav šitas sācies, šis vēl nav jāmācās, bet nu... Es domāju, ka ar Hitleru. Hitleru kāpēc? Es nezinu. Tikās tāds interesanti.
Interesantāks. Es kaut kur lasīju, ka viņam baigi kūkas man šeit garšoja, tad vismaz... Kūkšķi? Jā, viņam baigi aizrāvās ar tām lietām, tad es domāju... Kūkšķi kā tev vairāk uzņem? Nu, es domāju, ka jā, par staļņu, es īsti neaizdzirdēju tāds fakts, tāpēc... Jā. Vismaz būtu tā kā iespēja, varbūt. Bet interesanti. Es arī, es domāju, kūkšķi ir tas būtiskākais tarp abiem. Jā, gal galā. Jā, labi. Es domāju, mēs varam turpināt, vai ne? Mārts, atkal tev kārt. Man kārt. Nu, Mārts, sagatavojies. Jā, ļoti labi, tu esi padomājis, jā. Jā, es esmu vēl labāk redzētu. Tad tāds skaits aksesuārs piebrūvē. Kāds aksesuārs? Tā drošības sadēt. Jā, tu esi pirms pāris gadiem ieliku. Labāk, pajautāšu, cik tev gadi. Tava izeja no labirinta, kuram nav izejas? Nē, pagad. Tava izeja no labirinta, kuram nav izejas? Ko tu vispār domā par izeju no bezizejas un par labirintēm? Es tas pajautāju. Nu, Mārts, es klausos. Es padomāšu, padomāšu. Tā izeja no labirinta, kura man izejas. Ko tu vispār domā par izeju no bezizejas? Kāda būtu tava izeja, ja nebūtu izejas? Nu, es domāju, ka nekad nav tā, ka nav izejas. Vienmēr ir kaut kur izeja, kaut kāda izeja, vienmēr visam ir. Jā, tev tas ir. Pat vismazākā un kaut niecīgākā, bet vienmēr kaut kur visam ir izeja. Mm-hmm. Ir kāda. Un par labirintēm, ko es domāju, nu, ir grūti un ir viegli labirinti. Manuprāt, vispār dzīve ir kā liels labirints, ne? Vai tev liekas? Nē. Man nepiekrīt, kāpēc? Bet to es vēl neesmu izdomājis. Bet es tev nepiekrīt. Labi, vēlāk parunāsim. Labi, jā, tik tu vari turpināt. Jā, seriāls Ugunsgrēks, kuru klasisko zīpa operas paņēmienu izmanto nākamajā sezonā. Jā, Arti, tas, ko Luci? Ok. Ziepju paņēmienas. Operas, ziepju, operas paņēmienas. Mhm. Kādus tu vispār ar ziepju operas paņēmienu zini? Mhm. Tu pa dāvu dzīvoju, neskaties ugunu. Jā, neskaties, es neskatos. Jā, es arī neskatos. Un tev uzvaru smējot. Tas ir paņēmiens. Kāds paņēmiens? Paņēmiens. Tur ir ziepes. Ziepjo. Ziepe. Būs atbildi vai nebūs? Nebūs. Nebūs, tad tu nezini. Nav mans. Labi, tad mēs gaidīsim nākamo sezonu un pēc tam gan jau būs vēl pāris sezonas. Labi, Luiza. Tavs gājiens. Tāda plāta tā lapiņa. Jē. Iedomājies, tu no rīta pamosties un skaties tev gultā blakus maisa ar kaķēniem. Kas ir tas, ko padomāks un ko tu iesāks? Es būtu ļoti laimīgi. Labi, tu būtu ļoti laimīgi, bet ko tu viņam iesāktu? Es tāpēc viņš dzinu gulēt gultā un mīļot tas kaķēns. Labi, un kā tev šķiši, no kurienes viņi būtu tā pēkšņi uzradušies? Es nezinu. To kāds cilvēku, kurš ļoti mani mīl. Nu jā. Kāds, nu jā, tev taisnība. Būtu forši, vai ne? Jā, redz forši. Es domāju, kāda būtu, kur ir, vai es durvis atstāju vaļā, vai kas, kāpēc man kaķi ir šeit un kas notiek. Tad palika laimīga par to domāt. Nu jā, labi, Sintī. Pārsteigums. Tikai žāl, ka nav mantiņas iekšā. Šits nebija jau? Par Tomu un Džerī. Vai tu labāk būtu pamasēt Džerīs? Kāpēc? Ko tu vispār domāji par šo mūsu? Nu, labs, viņš ir arī interesanti arī uzrunāt tev viedokli. Ai, nē. Es varu būt... Ai, nē. Es varu būt Džerīs. Kruta pela. Kruta pela vai ne tāda grūta? Nē, man liekas, ka... Tur tās neklīgi zināt. Jā. Vai tu liet kiekšā? Nē, šo jautājumu. Es ne to ielu. Es
varam bišķi pagriezt spēlēt. Jā, mums būtu labi. Vai tu labāk visu mūžu staigāt ar atšķirīgām zeķēm kājās vai bez apakšuļas, kāpēc? Jā, Sinti. Man ir vienmēr atšķirīga zeķis, gan arī tā kā tas nav. Man arī ir problēma atrast vienādu zeķis. Uz apakšuļas laikam būtu paigi nērt, ne? Kāds ir mēģinājis? Varbūt kāds? Nē, bez apakšuļas ir nērt, tāpēc ar zeķēm noteikti atšķirīgā. Man liekas, man liekas, ka tagad pat ražu atšķirīgas zeķis. Jā, tā problēma, tas trīzāk, manuprāt, ir modena. Stilīgi. Stilīgi, jā. Un tā natūristis. Tā natūristis. Tev ir vienā zeķis ir, bet labi. Es vēl samainīties viņš. Jā, mēs to kāda, ja tu būtu Miss Pasaule, kāda būtu tava uzrunā tautai? Manuprāt, šis ir pats mīļākais. Wow. Jā. Diezgan sarežģīti, jo es domāju, ka es noteikti nebūtu tāda. Bet ja tu būtu Miss Pasaule, ko tu teiktu tautai? Paldies. Mieru pasaulē. Jā, kur kādā var saka mieru pasaulē, jā. To tikai daudz plašāk pasaka, bet ar tādu domu. Tādu domu, ka mieru pasaulē, lai visi būtu pārēduši. Jā, lai visi pārēduši, laimīgi, mīlestību. Nu. Jā, kā jau tas pārēduši notiek. Nu. Labi, Elīze, es pieņemu tev atbildi. Paldies, Matīs. Labi, mēs varam turpināt raidījumu un ar trešo riņķi. Mārts vēl katpakaļ savas brilles. Mārts, un tev fiksēs jautājums, kur dabūju šādas aizvēsturiskas brilles. Nu, man vec māmiņa mantojumā atstāja. Mantojumā? Jā. Jūties bēdīgi. Jā. Jūties bēdīgi. Labi, vēl tie jautājumi, nekavēs vēl. Kā tu aprakstītu dzeltenu krāsu joklam cilvēkam? Paskaties, te rakstīts joklam. Pēdi, kur tu nesīdīt? Tas ir joburts, vai ne? Tas ir A ar viņķīt augšā. Nu labi. Tā ir sarmatviešu valoda. Bet tur tā domās, ka aklam, tikā. Kā tā aprakstīt zeltenu krāstu aklam cilvēkam? Nu krāsas akliem cilvēkiem tā īsti nevar aprakstīt, jo viņš pat nezin, vai tā ir gaiša vai tumša, vai viņš nezin. Ā, vai arī... Bet kāds būtu tavs tikā ja viņš... paņēmiens? Un es īsti nezinu, kā ir akliem cilvēkiem, varbūt viņi neko neredz, vai arī viņi jūt kaut kādu tumsu, jo es aizvaru atrast, man es redzu tumsu. Varbūt, ja viņi ir akli, tad viņi varbūt redz tumsu. Tas teikt, pretējā krāsa, ko tu redzi. Un, nu jā, apmēram pretējā krāsa, ko tu redzi. Tā nebūtu balta? Tā ir. Tad bija siltāk. Diez vai viņš tā iedomātos, bonīgi. Viņš redzi. Tā jā, dzelt un balta. Labi, Mārts, ļoti interesanti bija tev atbildi. Kārti. Jūs zini, ka šādi ir? Vēl plaukā. Un izlases skaļi mums visiem. Ja tu loterijā laimētu rozā vienredzi, ko ar to iesākt? Vērš tu. Tas tagad es vajag gaisā. Vai ko darīt? Siņu ielikt eBay'ā, pārdotu. Pa cik? To summu vispār nevar zināt, jo vienīgais tāds pasaulē. Un kaut kur aizbraukt ceļojumā. Ceļojumā, naudu, jā. Tad, ja tu laimētu rozā vienredzi, tu pārdotu viņiem. Jā, man nevajag rozā vienredzi. Varbūt labdarībā kādam atdot. Nē. Nē. Varbūt pavairot šādu summu. No viena. Vēl viss ir iespējams. Vēl kaut ko atrast. Ir pasaka modēšana. Jā, starp citu labi, Luīze. Paldies, Arti. Un? Kas tavu prāti lielākā stila kļūda? Vilkt strīpas ar pumpām vai baltas zeķas un iešaucenēm? Ui. Kā tev liekas? Manuprāt, tev vispār robežu nav, ne? Vēl, jā! Nu, kā tev liekas? Strīpas pumpām vai zeķis iešūcinās? Zeķis iešūcinās. Zeķis iešūcinās. Jā, man arī tā liekas. Strīpas pumpām, tas jā, tāpat kā dažādas zeķis ilgt. Nē.
Labi, Simti, tava kārta. Tavuprāt, kur ir trīs cilvēkam svarīgākie orgāni? Sirds ir būtu viens. Sirds, jā, bet sirds, laikam, nepumpētos asiņš. Jā, labi tālāk. Vāc. Acis un auss. Acis un auss. Kas svarīgākas, muti vai auss? Man auss. Tāpēc, jo auss ir divas muti vien. Tā ir iebūvētas cilvēkus. Vairāk jāklausās, mazāk jārunā. Nu, bet īstenībā tā ir, jo tu, ja tu runā, tu atkārto to, ko tu zini, ja tu klausies, tu iemācies kaut ko jaunu. Mm. Un labāk tad yeah. Iemācies kaut ko jaunu. Un tad sirds? Acis sirds, acis nos. Jā, bet man liekas, sound tā cool. Nevajag dzīvē. Nu, īstenībā tev tas tikai šo dzīvā gārniem. Bet nē, svarīgi tie diezgan ir labi. Ķeramies tālāk. Elīze, pats pēdējais jautājums. Ja notika cīņas starp Batmanu un Spidermanu, kurš tavuprāt uzvarētu? Batmanis un Spidermanis. Manuprāt, Batmanis nemāk lidot. Tas ir liels mīnus. Kā tev līdz? Cilvēks arī nemāk. Zirna, kas ir vēl? Spidermanis vēl nodot. Spidermanis. Batmanis ir bagāts. Jā. Jā. Bet viņš teorētiski Spidermanis, viņš tā liels soļus, laikam, vajadzi likt. Jā, Batmanis. Jā. Viņš varbūt. Diriens arežģīt patiesībā. Es domāju, ka viņi varētu arī beigās būt neizšķirts. Vai viņi abi būtu? Vai nu, viņi abi būtu, vai viņi abi nebūtu? Jā. Kas tavuprāt būtu tā kā Batmanam tas lielākais mīnus? Nu, kā jau tu minēji, šo nel... Nu, nē, nu, nepārvietojas pa gaisu, teiksim tā. Labi, un Spidermanam? Viņš pārāk košs. Viņš viegli pamanīja. Jā. Tur nebija kaut kāda daļa, kur viņš bija viss melnā. Tas bija jauns. Bet tagadībā nebija divi, tā kā viņi nebija divi. Es īpaši nepārzīgāju Philips. Kas bija tas no tā kosmās, kurš tā kā paņem tas viens no Spidermana, tā kā izveidot citu cilvēku. A, jā? Un viņš bija tā kā labais. Jā, bet tas melnais īstenībā viņš bija, nu, teorētiski gudrāks. Viņi nevarēja pamanīt viegli. Bet tās pēdējās viegli ievainojums. Viņa nē, labais, vai ne? Bet es par visu. Bet man vienkārši bija cilvēks, kuram bija nav. Jā. No. Kuram ir nav. Viņa Kristupers nolāca uzņem savu pilnības. Smuki gadžeti. Labi, manuprāt, mēs varam ķerties pie rādījuma trešās daļas. Iemalkot kādu tēju. Piekrītas man? Jā. Labi, labi, hei!